viens no biedrības Latvijas ceļu būvētājs stūrakmeņiem ir panākt ceļu nozares attīstību un finansējumu stabilitātes prognozējumiem nākamajiem gadiem. Tiek izstrādāt arī priekšlikumi struktūrālām izmaiņām nozares vadības pilnveidošanai, kas ir būtisks aspekts nozares attīstībā. Par finansējumu, kāds būtu nepieciešams ceļu infrastruktūras attīstībai, šorīt uz interviju esam aicinājuši biedrības Latvijas ceļu būvētājs valdes priekšsēdētāju Andri Bērziņu. Labrīt. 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 Ja nu gads lēnām tuvojas, izskaņai ierast aktīvākais ceļu remonta laiks vasarā jau ir aiz muguras, varbūt tiešām īstais brīdis arī pavērtēt, kādā stāvoklī ir ceļi un tilti mūsu valstī. Ceļi un tilti uzlabojas, to mēs visi redzam, vai ne? Un arī darbi iet uz priekšu, un mums ir pirmā ātrgaitas maģistrāla, tagad jau vismaz fragmentiņš viens. Protams, ir brīdis atkal, kad ir jāsāk plānot nākošais gads, un ka jāsāk kaut kādu tādu ilgtermiņu skatījumu ieviest ceļos. Mūsu lielākā problēma ir tā, ka mums faktiski nav. Mēs dzīvojam no 1. Janvāra līdz 31. Decembrim, un mums nav tāda vismaz vidēja termiņa skaidrība par to, ko tad valsts un cik pašvaldības investēs ceļos. Un tas ir iemesls, kāpēc, piemēram, no Latvijas, no autoceļbūvas nozares ir aizgājis praktiski viss ārzemju kapitāls. Mums pirms gadiem trījiem vēl bija vācu, austriešu kapitāls, bija franču kapitāls šeit iekšā, ārvalstu kapitāls, kas, starp citu, ļoti labu pienesumu devu, ļoti paaugstināja kvalitāti, un tur notika daudz dažādas apmācības un mācības. Par cik daudz samazinājušas kapitāls no jūs minētājiem valstīm? Faktiski viņš ir aizgājis, viņi nav vairs Latvijā. Vispār Latvijā vairs nav uzņēmumu, ceļbūvas uzņēmumu ar ārvalstu kapitālu klātesamību. Ja? Jūs minējāt šo 1. Janvāru, 31. Decembri, ka tas ir tas skats, kā mēs plānojam un jāņem vērā arī tas fakts, ka mainās valdība. Un vai tur tā pēcsacība vispār paliek? Nē, nu tas vienmēr ir liels jautājums. Lielākoties mums ir bijis visāda pieredze. Mums ir bijis tā, ka atnāk jauna valdība, viņš taisa jaunu stratēģiju. Mm-hmm. Vecajam bija stratēģija, to aizmirst, tam vienkārši nav viņas. Ja? Nu, tas vienmēr ir jautājums, atnāk jauna valdība. Tad, ko jūs darīsiet? Vai jūs taisa dzīvosiet ar to stratēģiju, kas bija apstiprināta? Piemēram, teiksim, Tāls Linkaits ministrs viņu vadībā tika apstiprināta stratēģija Latvija 2040. Ja? Tātad, kad būs ātrgaitas maģistrāls un tika uzsākts šie darbi, un pirmais PPP projekts tika uztaisīts, Ķekabas apvedceļš. Mm-hmm. Tagad, protams, ir liels jautājums, kas notiks tālāk? Vai tiem 17 km ātrgaitas ceļa būs turpinājums, kas aizies tālāk uz Bausks, kā Bausks apvedceļš, un vai pēc tam tas aizies apkārt kā Rīgas apvedceļš, kas nodrošinātu to, ka ļoti liela masa no smagām mašīnām aiziet prom no pilsētas centra un netraucētu pārvietoties gan sabiedriskam transportam, gan privātam. Un kā jums šķiet šī publiskā privātā partnerība ir tāda ar tādu nosēšanos palikšanu šeit mūsu valstī, vai tomēr šis tāds unikāls piemērs? Šis ir faktiski pirmais piemērs, tāds nopietns. Jā, pagaidām tas, kas viss ir, tas, kā tas viss ir noticis, vieš cerības. Jā. Un es zinu, kad ir sagatavot arī nākošie projekti, kuri jau ir nonākuši Finanšu ministrijā, un tur ir nepieciešama pašlaik saskaņojums. Es ļoti ceru, ka tā tēma turpināsies. Un tie saskaņojumi cik ilgi ir? Grūti pateikt, kā tur tiks skaņots. Tur, protams, ir arī visādas finansiālas lietas un tās atbildības, jo tur jau, teiksim, saistības tiek uzņemtas uz 25 gadiem. Ja? Ja jūs arī minējāt šo 2040, tad jau teorētiski kā uz papīra ir arī šie ilgtermiņa plāni un ilgtermiņa mērķi. Šī stratēģija, ilgtermiņa mērķi ir, tikai nav skaidri iezīmēt naudu, cik tā resursa būs. Es saprotu, kas notiek. Nozare pēdējos 10 gadus faktiski ļoti maz tiek izdarītas investīcijas pret to, kā varētu izdarīt. Piemēram, netiek pirkt jauna tehnika. Es kā uzņēmējs nopirkšu kaut kādu jaunu tehniku, kas maksā tur 300, 400, 500 tūkstoši eiro. Ja es nezinu, vai man nākošu gadu, aiznākošu gadu vispār būs darbs, un cik tur būs darba un kā tas tur būs. Ja? Tāpēc es labāk ņemu maksāju nomu, ņemu nomā tehniku, maksāju vairāk, nekā es būtu samaksājis, maksājot līzingu, ja? Bankai. Un turpin tādā veidā strādāt, kas faktiski sadārdzina ceļbūvas izmaksas, ja? Samazina iespēju nopelnīt,
Un galvenais nerada tādu skaidrību par pēcticības priekš. Bet, ja mēs runājam par to, nu kā tad šīs investīcijas veicināt, kas tad būtu tie galvenie mājasdarbi? Tas finansējuma paredzēšana kaut kādā ilgtermiņā, nezinu, kaut kādi dokumenti? Nu, vismaz valdība varētu apstiprināt kaut kādu tādu programmu, kā mēs investēsim tiltos un ceļos. Un pateikt pamāta pirkstu finanšu ministrijai, pateikt finanšu ministru lūdzu, kārtojot nākošā gada budžetu, šie skaitļi priekš tevis ir kontrolas skaitļi, tev viņi jāņem vērā. Jā. Nu, ja tas būtu izdarīts, tad es domāju, ka lielākā daļa to, kur šobrīd ir pārdomās, tā ir skaitā bankas, kuras negrib tur kreditēt arī. Viņi saka, pret ko es tev kreditēšu, kā tu man atdos? Jā, Vai tev būs darbs vai nebūs darbs? Jā, šķiet, ka ne tieši no pašreizējā satiksmes ministra Kaspara Briškena. Mēs ļoti aktīvi dažādās intervijās esam dzirdējuši šo vārdu salikam investīciju piesaist. Vai jums ir izdevies aprunāties ar jauno ministru arī un aktualizēt šīs tēmas, ko jūs šobrīd stāstāt? Jā, ministrs izskatās cerīgs, es teikšu tā. Izskatās cerīgs. Mums ir bijusi viena saruna, mēs esam pārunājuši un tāda strateģiska domstarpība mums nav īstenībā, mēs domājam diezgan vienādi. Bet tomēr cik biežai būtu jābūt šādai sēšanās pie vienai galdē, lai teiksim, gan šīs stratēģijas turpināt īstenot, gan to finansēm nepieciešamo? Nē, nu jā, nu tur ministram jācīnās pa ministra kabinetu un pa Saeimu. Mēs esam izteikuši gatavību iet viņam visu laiku palīgā, ja ir tāda nepieciešamība. Un tas, ko mēs daram, piemēram, ceļot troksni par to, ka nu pat situācijā, kad nāks vaļā lielie Rail Baltic kaut vai būvniecība, kur vajadzēs pārvadāt milzīgas kvantumas zemes, jārok būs laukā un atkal jāpārvadā granti, tur dažādas akmeņas un vispārējo. Ja? Kad tajā situācijā, teiksim, pēkšņi varam izdomā, ka viņam vajag pacelt teiksim, nodokli, ja? Iekasēt naudiņu par izrakto granti, par katru tonnu, ja? Kas mūsuprāt ir tīri fiskāli. Tas viss tiek darīts zem tādas skaistas saukļi, tātad zaļā ekonomika, aprits ekonomika. Kaut gan faktiski viņi jau trešo gadu mēģina to izdarīt. Uh-huh. Un faktiski dara to absolūti fiskāli. Jā, tas ir tas par to. Viņi nav izdarījuši absolūti neko, lai, teiksim, tā aprite būtu, ja. Tas ir par to darba resursu nodokļu palielināšanu minerālu materiālu, par ko jūs runājat. Vai ir tas skaidrs, cik tas sadārdzinājums būs šādā veidā? Nu, nav skaidrs, jo pagaidām ministra kabinets to ir pieņēmis. Mums ir visādas versijas uz rokas, mums ir pirmā versija, 21. Gada versija, kā pienāk budžeta pieņemšana, tā viņi atkal spēlē laukā to savu vēstuli, kur viņi to ir sataisījuši, bet galvenais tās lietas, pa kurām mēs jau 21. Gadā kā biedrība norādījām, mēs teicām, izdariet, piemēram, sakārtojiet sistēmu, lai, teiksim, lai tā aprita tiešām būtu. Nu, pieņemsim, mēs vecās dzelzbetona apmals, dažādas caurteks, kas ir dzelzbetona gabali, kurus mēs varētu sadrupināt un iespējams likt iekšā atpakaļ apritē ceļu pamatkārtās, ja? Kas, manuprāt, ļoti labi strādātu. Ja? Izdariet tā, lai mēs to drīkstētu darīt. Nu? Sakārtojiet. Tad šobrīd to vienkārši nedrīkst darīt. Šodien to vienkārši nedrīkst darīt. Jā. Starp citu varam pieminēt, ka jūsu vadītā biedrība jau 4 reizes ir nesusi ceļu nolietojumu aktu portfelī budžeta pieņemšanas laikā ar informāciju par esošajiem valsts autoceļiem un tiltiem. Šogad arī jūs to darīsiet? Nē, mēs šogad to portfeli nenesam. Īstenībā mēs zaudējām ticību šim pasākumam. Jā. Faktiski mēs portfeli aiznesam, bet labumu no tā nekāda. Jā. Tādi, skumji tā jāsaka. Bet katrā gadījumā nākošā gada budžeta tie projekti kontrolas skaitļi, kas ir, viņi nav īpaši labi un īpaši cerīgi. Tomēr cerības nav, es gribēju prasīt, vai vieš kāda cerība. Bet... Nē, viņi ir apmēram tādi paši, kā bija šogad, kas ir tāds kaut kāds tāds vidējs, tāds nekatrs. Un vai tas nozīmē, ka tā ir attīstība? Tā, īsti attīstība. Ja būs turpinājums tiem PPP projektiem, tiem ātrgaitas maģistrālai, tad es gribētu teikt, ka attīstība būs. Ja ne, tad kopā saskaitot visu, tas būs sašaurinājums, jo arī darba apjoms līdz ar to sašaurināsies nozares uzņēmumiem. Un mums galvenais, ka nozares uzņēmumi jau nav nekādas menedžmenta kompānijas. Tie ir nopietni uzņēmumi, kuriem ir pašiem savi cilvēki pieņem darbā, kuriem ir savas rūpnīcas, kuriem ir sava tehnika. Jā. Mums ļoti maz ir kaut kādi gadījumu rakstur cilvēki, vai neteiksim gadījumu rakstur cilvēki, bet no malas piesaistīti vai kaut kādi nekvalificēti cilvēki. Jā. Mums faktiski visi cilvēki ir kvalificēti cilvēki, profesionāļi, augsta līmeņa profesionāļi. Bet darba spēks pietrūkst, droši vien tāpat?
Nu, īstenībā mēs pagaidām tiekam galā ar sevi, jo mums algas ir nu, vidēji lielākas nekā ir būvniecībā vidēji. Ja? Nekas šis darbspēka jautājums šobrīd ir ārkārtīgi aktuāls kā tās nozares cīņa. Jā, bet pagaidām mēs mūsu uzņēmumu tiek ar savām šīm problēmām galā. Protams, ka ir zināmas problēmas. Ja. Nu, droši vien atliek vēlēt, lai tās cerības, kas tiek liktas uz jauno ministru piepildās, lai izdodas aktuāls šīs tēmas. Lai viņam veicās un lai veicās visai valdībai. Lai arī konstruktīvs dialogs ar sadarības partneriem. Jā, nu, īstenībā es nevaru sūdzēties. Mums dialogs ir diezgan normāls. Jautājums, vai ministrs spēj to visu iznest cauri. Līdz rezultātam. Līdz rezultātam, tas ir otrs jautājums. Paldies, sekosim līdz. Paldies par sarunu šajā rītā.